Uzmanību karogam! Labvakar! Sveiciens valsts svētkos. Lūdzu, apsēžaties. Es lūgtu, lai mūsu pašu Sidnejas Latviešu biedrības valdes priekšsēdis Jānis Čečiņš iesāk mūsu svētku svinības ar dažiem vārdiem. Jāni, lūdzu. Ļoti cienījamā Kalnietes kundze, augsti godājamais Krama kungs un Krama kundze, godātais Rubina kungs nav. Cienījamā Andersona kundze, godājamais Tuktēna kungs un Tuktēna kundze, cienījamā organizācija vadītāji, tautieši, sveiks svētkos! Man ir prieks, ka jūs izvēlējāties būt šeit, visiem kopā. Vai nu šeit Sidnejas Latviešu namā, vai arī tiešraidē. Man šķiet, ka cilvēka dzīvi nosaka divas lietas, proti liktenis un izvēle. Un šo abu miedarbība veido ikviena mūžu. Latviešiem jau gadsimteņiem nebija brīva izvēle, kā dzīvot savā zemē, jo liktenis bija lēmis, ka valdītāji pār šo zemi būs citi. Sakos zobus un pieciest, pretoties vai pielāgoties. Tās bija izvēles. 19. gadsimta otrajā pusē un 20. gadsimta sākumā liktenis pavēra latviešiem šķirbiņu, pavēra otru šķirbiņu, pavēra trešo, un latviešiem bija dota izvēle. Bija dotas vairākas izvēles. Varēja izvēlēties pirkt zemi, izvēlēties karot vienā vai otrā svešu varu pusē, varēja izvēlēties braukt uz citām zemēm, varēja izvēlēties būt kungi paši savā dzimtajā zemē. Tas bija liktenis, kad 1930. gados mani vecāki Rīgā satikās. Bet tā bija viņu izvēle, kad viņi nolēma 1940. gadā Doma baznīcā salauzties. Liktenis izsauca karu. Bet laimīgā kārtā, pretēji daudziem citiem, maniem vecākiem bija izvēle doties uz Vāciju un tālāk uz Austrāliju. Es piedzimu Pertā. Es nezinu, vai mana nākšana pasaulē bija liktenis vai vecāku izvēle. Bet es noteikti zinu, ka tā bija viņu izvēle un mans liktenis, ka mēs pārcēlāmies uz Sidnejā. Jo kurš gan 4 gadu vecam puikam dos izvēli par to, kur ģimene dzīvos? Jau kopš pagājušā gadsimta agrējiem 20. gadiem latvieši ir pulcējušies Sidnejā. Kaut puspasauli prom no Latvijas, viņi vēlējās sanākt kopā, svinēt valsts svētkus, svinēt Jāņus, svinēt. Pēc otrā pasaules kara un nostrādātajiem 2 līgumgadiem latviešiem šeit bija brīva izvēle, kā dzīvot un ko darīt. Daudzi izvēlējās aizmirst, ka ir latvieši un pazuda vietējā sabiedrībā. Daudzi tomēr izvēlējās pēc iespējas dzīvot latvisku dzīvi, latviskā sabiedrībā, cēla šo namu, dibināja skolas, korus, sporta kopus, teātrus.
Jau vairākus gadus Sidnejas Latviešu biedrība sadarbojas ar Latvijas Nacionālo arhīvu, lai gan šeit Sidnejā, gan Rīgā veidotu arhīva materiālu kolekcijas, kā arī virtuālu izstādi Divas zemes. Par Sidnejas Latviešu biedrību un par latviešu aktivitātēm Sidnejā. Izstādi ir paredzēts atklāt nākamā gada pirmajā pusē. Gadu gaitā Sidnejas Latviešu sabiedrība ir nenoliedzami sarukusi. Par cik tas ir liktenis un par cik tā ir bijusi izvēle. Noteikti abi ir spēlējuši lomu. Svarīgi tomēr ir tas, vai nākamajām paudzēm mēs dosim izvēli, jeb lemsim viņu likteni. Pirms 34 gadiem Latvijā likteņa rats pagriezās un latviešiem atkal bija iespēja izvēlēties būt kungiem savā dzimtajā zemē. Mums, modernajā laikmetā, ir daudz plašākas izvēles, kur dzīvot un ko darīt, nekā jebkurā agrākajā laikmetā. Un mums šeit, šodien, kaut puspasauli prom no Latvijas, ir iespēja kopā ar latviešiem visā pārējā pasaulē svinēt brīvas Latvijas 106. dzimšanas dienu. Man tiešām ir prieks, ka jūs izvēlējāties šovakar būt šeit. Daudz laimes Latvijai! Dargie draugi Latvijā un pasaulē! Visi, kur ir kopā ar Latviju, gan savās domās, gan savos darbos, ikdienā un svētku reizēs. 18. novembris ir mūsu svētku diena, jau 106 gadus, un mēs svinam. Jau vesela paudze to var svinēt pavisam brīvi, atklāti un lepni, gan Latvijā, gan pasaulē. Esmu pārliecināts, ka mūsu senči, kas Latvijai ziedoja savas dzīvības, priecātos par mūsu līgsmību, par sarkanbaltsarkanā karoga lentītēm pie mūsu krūtīm, par svētku galdiem un svētku dziesmām. Lai kur mēs būtu, strādātu, mīlētu, studētu, vai tikai meklētu savu ceļu, 18. novembris mums atgādina par mūsu saknēm, par mūsu valsti un par mūsu mājām, par Latviju. Mīļie tautieši, mums ir Latvija, tā ir dārgums, tā ir skaistums. Mūsu Latvija ir mūsu atbildība, mūsu brīvība ir mūsu atbildība, un atbildība nav nasta. Tā ir brīnišķīga iespēja. Tā ir iespēja veidot pašiem savu sapņu zemi. Mēs esam vienīgie, kuriem ir svarīgi uzņemties atbildību par Latviju, jo mēs esam vienīgie, kuriem ir svarīgi piepildīt tieši mūsu sapņus. Paldies katram Latvijas patriotam, kurš šogad ir stiprinājis un aizstāvējis mūsu tēviju. Paldies katram, kurš ir sapņojis un cīnījies par saviem un arī Latvijas sapņiem. Lai kur jūs būtu un lai ko jūs darītu pasaulē, jūs vienmēr esat un būsiet gaidīti Latvijā. Sirsnīgi sveicu ikvienu Latvijas patriotu mūsu valsts proklamēšanas 106. gada dienā. Dievs svētī Latviju!
Tagad es vēlētos uzaicināt mums visiem pazīstamo Latvijas Republikas vēstnieku Austrālijā, Marģeri Kramu, pateikt dažus vārdus. Paldies, Krama kungs! Paldies! Ļoti cienītā Sandra Kalnietes kundze, goda konsul kungs emeritus, Latviešu apvienības Austrālijā un Jaunzēlendē priekšsēdes kundze un Latviešu biedrības, Sidnejas Latviešu biedrības priekšsēdētāja kungs, dāmas kungi, tautieši, draugi. Arī šodien esmu tiešām pagodināts un aizkustināts uzrunāt jūs visus mūsu valsts svētkos un sveikt Latvijas valsts proklamēšanas 106. gadadienā. Latvijā novembru dēvē par patriotu mēnesi, kad svinam valsts svētkus arī Lačplēša dienu, kad ar svecītēm pie Rīgas pils mūriem pieminējām visus latviešu karavīrus, kuri cīnījušies un atdevuši dzīvību par Latvijas brīvību un neatkarību. Domāju, ka vēstniecība jums jau ir kļuvusi pazīstama. Mēs jau šeit esam 4. gadu, un paldies par to atbalstu, ko latviešu sabiedrība deva, lai šī vēstniecība šeit tiktu atvērta. Latvijas vēstniecība Austrālijā ir pirmā un pagaidām vienīgā Latvijas vēstniecība diena puslodē. Un šogad laikā man tiešām bijis liels prieks ar jums šeit tikties, baudīt jūsu sirsnību, baudīt jūsu viesmīlību. Un, protams, arī latviskās kultūras sarīkojumus. Tādēļ jau ar nepacietību gaidu jaunatnes dienas, kuras jau drīz vien notiks šeit Sidnejā. Un es domāju, ka tā būs labs turpinājums kultūras dienām, kas plaši un grandiozi, es teiktu, izskanēja Melburnā mazliet mazāk kā gadu atpakaļ. Dāmas un kungi, ja mēs paraugamies uz situāciju pasaulē, tad redzam dažādus izaicinājumus, dažādus satricinājumus. Protams, karš Ukrainā, Krievijas iebrukums tajā, konflikts tuvajos austrumos sāsinās, arī šeit, Klusā okeāna reģionā, temperatūra paaugstinās. Taču Latviju un latviešu visdziļāk skāras tieši Krievijas karš Ukrainā. Turpat netālu no Latvijas pie mūsu dzimtenes robežām. Un tas ir saprotami, jo mūsu vēsturiski atmiņā joprojām ir dzīva padomju okupācija un tās sekas. Tāpēc mēs esam kopā ar ukraiņiem sniedzot atbalstu, cik vien tas ir mūsu spēkos. Notikumi Ukrainā ietekmē mūs visā pasaulē, tāpēc gandarījums, ka ar Austrāliju esam vienoti par atbalstu Ukrainai, taistājoties pretī Krievijas agresijas imperialistiskajām tieksmēm. Mums ir jāatceras, ka mūsu visu drošība ir cieši savīta ar Ukrainas panākumiem kaujas laukā. Un tāpēc mums būtiski stiprināt attiecības arī ar Austrāliju, kā līdzīgi domājošu valsti un līdzīgās vērtībās balstītu sabiedrību. Austrālijas pievienošanās Latvijas un apvienotās karalistes vadītāja dronu koalīcija ir ļoti spilgts piemērs mūsu kopīgai izpratnei par Ukrainai nepieciešamo atbalstu. Un šeit saskatu tiešām nozīmīgu potenciālu un lielu darba lauku, lai kopīgi attīstītu šo te virzienu, vairojot gan Ukrainas, gan arī mūsu pašu aizsardzības spējas. Tāpat prieks redzēt Latvijas uzņēmējus, kur arvien biežāk saredz Austrāliju kā stabilu un daudzsološu noiet tirgu saviem pakalpojumiem un precēm. Un Latvijas uzņēmējiem ir daudz ko piedāvāt. Gan augsto tehnoloģiju risinājumi, robotika, programmu nodrošinājumi, tāpat ir risinājumi publisko pakalpojumu jomā un arī sarežģītas konstrukcijas, kuras, kā es esmu informēts, nav pa spēkam Austrālijas būvniekiem. Latvijā esam sev parādījuši kā valsti, kurā inovācijas ir klātesošas visos sektoros. Mūsdienu pasaule kļūst arvien savstarpēji savienotāka, un vēstniecība ir sniegusi arī būtisku artavu Latvijas ārlietu dienesta izpratnei, analizējot reģionālos un globālos procesus, raugoties no šīs zemeslodes puses. Un pavisam nesen arī šeit, Sidnejā, jums bija iespēja satikt ārlietu ministru Baibu Braži. Vizītes ietvaros ministrs tikās ar Austrālijas kolēģi, lai pārunātu kopējos sadarbības virzienus, kā arī izaicinājumu līdzības Eiropā un Klusā okeāna
reģionos. Turklāt ministra uzstāšanos augstu novērtēja konferences Sidnejas dialogs. Mūsu starptautiskie partneri var droši paļauties Latviju kā uz prognozējumu starptautisku spēlētāju, kas iestājas par ANO statūtos balstīt pasaules kārtību un stingri noliedz jebkādas mēģinājumus pārrakstīt vēsturi vai ar militāru spēku grozīt suverēnu valstu robežas. Un mūsu apņēmība kalpo par pamatu, lai Latvija izvirzītu savu kandidatūru apvienoto nāciju organizācijas drošības padomes vēlēšanām, kas notiks jau drīz vien pat nākamā gada jūnijā. Dārgie draugi, šodien man ir sevišķs gods jūs uzrunāt pirms Sandras Kalnietes kundzes svētku runas un iepazīstināt ar viņas spilgto personību. Lai gan zinu, ka ikvienam no jums Sandra Kalniete ir pazīstama, jo jau agrāk pie jums viesojusies. Bet mazliet no viņas dzīves stāsta. Sandra Kalniete dzimusi Sibīrijā, Tomskas apgabalā, izsūtīto latviešu vecākiem, kur tāpat kā daudz citu pilnīgi nevainīgi Latvijas cilvēki, padomju noziedzīgās okupācijas varas deportēti, tur aizvest tālu prom no dzimtenes. Sandras Kalnietes dzīves stāsts ir kļuvis par simbolu milzīgam personības spēkam, cilvēciskai apņēmībai un ticībai Latvijas brīvībai. Kalnietes kundzei ir mākslas maģistra grāds, bet zināšanas starptautiskajās attiecībās papildinājusi Šveicē un Lielbritānijā. Taču jau pašā atmodas kustības sākumā iesaistīsies Tautas frontes veidošanā un tās darbības laikā uzņemoties valdes priekšsēdētāju vietnieces pienākumus. Jo īpaši gribu izcelt Kalnietes kundzes vadītās ietekmīgās un simboliskās Baltijas ceļa manifestācijas organizēšana. Un tā, dāmas un kungi, vēsturē ir iegājis kā nevardarbīgās pretošanās simbols un iedvesmojis un joprojām iedvesmo daudzus plašajā pasaulē. Līdz ar Latvijas neatkarības atgūšanu uzsāks darbs atjaunotajā Latvijas ārlietu dienestā kā protokola vadītāja un tad vēlāk ārlietu ministra vietniecei. Izveidojis un vadījis Latvijas pārstāvniecību ANO Ženēvā, bet vēlāk bijusi ārkārtējām pilnvarotā vēstniece Francijā un UNESCO. 2002. gadā Kalnietes kundze tika apstiprināta par ārlietu ministri. Un tas bija laiks, kad Latvija noslēdz iestāšanās procesu, lai pievienotos Eiropas Savienībai un Ziemeļatlantijas aliansei. Kopš 2009. gada Sandra Kalniete ir Eiropas parlamenta deputāte un vairāk kārtīgi saņēmusi tautas uzticību, lai turpinātu šo misiju, tagad arī jaunajā parlamenta sasaukuma ciklā. Kalnietes kundzes ieguldījums Latvijas valstiskumā novērtēts ar augstākajiem valsts apbalvojumiem, piešķirot 3 zvaigžņu ordeņu komandieru un atzinības krusta ordeņu lielkrusta komandieru pakāpes. Bet jo īpaši vēlos atzīmēt daudzās valodās tulkotās un plaši starptautiski atzītās Sandras Kalnietes sarakstītās grāmatas. Es lauzu, tu lauzi, mēs lauzām, viņa lūza par Latvijas Tautas frontes laiku un izsūtījuma laika atmiņu stāstījums ar balvas kurpēm Sibīrijas sniegos. Dāmas un kungi, vēlos jūs vēlreiz sveikt valsts svētkos, un tagad man ir tas gods aicināt Kalnietes kundzi teikt svētku runu. Lūdzu, Kalnietes kundze. Godātie tautieši, es ļoti priecājos būt ar jums kopā valsts svētku mēnesī, sveicu jūs valsts svētkos. Un paldies par man izrādīto pagodinājumu uzrunāt Austrālijas latviešu kopienu un būt šeit Sidnejā un dalīties ar jums manā starptautiskajā pieredzē un pārdomās par sarežģīto pārmaiņu laikmetu, kurā mēs visi dzīvojam. Tūlīt sāksies Latvijas 107. gads, kurā mums ir jāizdara viss iespējamais un neiespējamais, lai mūsu valsts un tauta turpinātos un uzplauktu, neskatoties uz draudiem no austrumiem un globālo cīņu starp demokrātisko pasauli un diktatūru tīkojumiem. Es esmu dziļi pateicīga saviem vecākiem, jo kaut arī dzimusi Sibīrijā, es vienmēr esmu zinājusi, kur piederu un kur iederos. Es piederu Latvijai, es iederos Latvijā un es iederos Eiropā. Un es vienmēr ar milzīgu lepnumu apzinos, ka mēs latvieši neesam bāriņu un sevis žēlotāju tauta.
Mēs esam sīksti izdzīvotāji, čakli, strādīgi, gudri. Un lai kur arī dzīve un liktenis mūs neaizvestu, vai tas būtu Vācijā, Amerikā, Austrālijā, Sibīrijā, arī padomju Latvijā, caur paudzēm mēs esam pratuši nosargāt savu latvietību un to kopt savos bērnos. Un es esmu pateicīga ikvienam šeit, Sidnejā un Austrālijā, kas ar tik lielu sava laika, mīlestības un enerģijas ieguldījumu caur paudzēm ir iznesuši latvietību šeit svešumā. Nesen kāds vārds žurnālists man vaicāja, vai mūsdienu Latvija ir tāda, kādu to iedomājos 90. gada 4. maijā, kad mēs atjaunojām valsts neatkarību. Es samulsu, jā un nē. Kā lai izskaidro šim svešiniekam, ka ceļš uz neatkarības deklarāciju prasīja tik lielu darbu un mērķtiecību, ka priekšstats par to, kādu gribam mūsu atgūto Latviju, tobrīd bija visai nekonkrēts. Jā, mēs gribējām demokrātisku republiku, kurā valda likuma vara un cilvēki dzīvo labklājībā un drošībā. Taču tobrīd retais spēja iedomāties, cik tas būs apjomīgs un detalizēts process, lai atjaunotu uz eiropeiskām vērtībām balstītu valsti un sabiedrību. Tieši tāpēc, ka mēs latvieši to spējām izdarīt, mūsdienu Latvija šodien ir dziļāka, drošāka un daudzveidīgāka nekā to spējām iztēloties pirms 34 gadiem. Godātie tautieši, karš Ukrainā liek mums asi apzināties, cik tas ir liels brīnums, ka mūsu valsts un tauta pastāv par spīti 3 okupācijām 50 gadu ilgumā un milzīgiem cilvēku zaudējumiem. Taču ir nežēlīgi, ka no mūsu valsts pastāvēšanas 106 gadiem tikai nedaudz vairāk par pusi patiešām ir piederējuši mums, pārējie pagājuši zem svešas varas. Arī 56 brīvības gadi ir bijuši smaga darba un trūkuma gadi, jo mūsu tautai 3 reizes ir nācies atjaunot izpostīto valsti pēc 1. un 2. pasaules kara un pēc neatkarības atjaunošanas. Tātad Latvijas cilvēki ir piedzīvojuši labi pāris 10 gadus atelpas, kad beidzot iespējami vairāk vai mazāk normāla dzīve. Dzīve, kādu daudzas citas tautas ir pieredzējušas gadu desmitiem, arī šeit, Austrālijā. Taču šodien drošāk nekā jebkad agrāk mūsu vēsturē latviešu tauta var skatīties nākotnē. Jau 20 gadus mēs esam Eiropas Savienības dalība valsts un jau 20 gadus mūs sargā NATO drošības vairogs. Un to ir jāapzinās ikvienam Latvijas pilsonim, lai kur arī viņš būtu, ka dalība Eiropas Savienībā un NATO ir eksistenciāls mūsu valsts un tautas pastāvēšanas jautājums. Šo ceļu mēs izvēlējāmies pēc neatkarības, un to mēs īstenojām ar lielu mērķtiecību un pašaizliedzību. Neviena valdība bez plaša cilvēku atbalsta nespēja īstenot tās reformas, kas bija nepieciešamas, lai mēs sasniegtu savu mērķi. Un bez šāda atbalsta, tautas atbalsta, vēsturiskie sasniegumi nebūtu notikuši. Un šodien mēs dzīvotu pavisam citā, daudz nabadzīgākā, tieši apdraudētā, ja ne atkal okupētā valstī. Un to mums jāapzinās ikdienu un ik stundu pēc Krievijas nežēlīgā iebrukuma Ukrainā 22. gada 24. februārī. Godātie tautieši, tas ir likumsakarīgi, ka šajā ģeopolitisko satricinājumu laikā Latvijas valdības darba kārtībā dominējošās tēmas ir valsts aizsardzība, drošība, kā arī atbalsts Ukrainai. Latvijai ir tieši sauszemes robeža ar 2 agresoru valstīm – Krieviju un Baltkrieviju. Valdība ir izstrādājusi un sākusi īstenot Latvijas austrumu robežas militārās stiprināšanas un pretmobilitātes plānu. Šogad ir pilnībā pabeigts žoks uz Baltkrievijas robežas. Līdz gada beigām plānots pabeigt izbūvēt Krievijas robežas svarīgākos posmus. Ir sākta arī robežas militāra nostiprināšana, ja Baltijas aizsardzības līnijas izveide, ko mēs veidojam kopā ar Igauniju un Lietuvu.
Latvijas aizsardzība un drošība ir mūsu valsts un sabiedrības absolūtā prioritāte. Šogad valsts aizsardzības spēju stiprināšanai tiek tērēti 3,2% no mūsu budžeta. Nākamajā gadā mēs plānojam jau tērēt 3,7%, jeb gandrīz 1,5 miljārdu eiro. Ir parakstīti Latvijas vēsturē lielākie militāro iepirkumu līgumi par gaisa aizsardzības sistēmas IRIS-T un raķešu artilērijas sistēmas HIMARS pirkšanu, kā arī par krasta aizsardzības sistēmu iegādi. Šogad un nākamajos gados Latvijas valdība plāno koncentrēties uz finanšu ieguldījumiem militārās mobilitātes infrastruktūras un militāro ražotņu attīstībā. Taču Latvijas robeža nav tikai mūsu valsts robeža, tā ir arī Eiropas Savienības ārējā robeža. Tāpēc mums kopā ar citām austrumu robežas valstīm, Somiju, Igauniju, Lietuvu un Poliju, ir jāpanāk, lai nākamajā Eiropas Savienības daudzgadu budžetā ārējās robežas nostiprināšanai tiktu paredzēts nepieciešamais finansējums. Sarunas par budžetu sāksies pēc pāris mēnešiem, un tas būs grūts un ilgs process. Un mēs no Latvijas ievēlētie Eiropas parlamenta deputāti esam apņēmības pilni cīnīties par to, lai būtu papildus finansējums mūsu robežas infrastruktūras nostiprināšanai. Pašlaik mūsu valsti sargā 7500 profesionālu karavīru, 10 000 zemes sargu un rezervē atrodas vēl 35 000 vīru. Šajā gadā mēs esam pabeiguši valsts aizsardzības dienesta izveidi un jau ir īstenot pirmie 2 iesaukumi. Mēs vēlamies nodrošināt arvien lielāku NATO sabiedroto klātbūtni Latvijā, tāpēc ir sākta Sēlijas militārā poligona būvniecība, un mēs turpinām paplašināt Ādažu militāro bāzi. Arī mūsu sabiedrotie ir investējuši vairākus 100 miljonu militārajā infrastruktūrā, ar to apstiprinot savas klātbūtnes ilglaicīgumu Latvijā. Mūsu Latvijas bruņoto spēku brigāde ir daļa no NATO austrumu aizsardzības flanga. Pašlaik Latvijā atrodas vairāk nekā 14 NATO valstu karavīru ar jaudīgu tehniku. Oktobrī starptautiskā NATO kaujas grupa ir pieaugusi līdz brigādes lielumam, un tagad Latviju jau sargā 2 brigādes – starptautiskā un nacionālā. Būtisks Krievijas apturēšanas elements ir ASV karavīru nepārtrauktā klātbūtne, heel to toe, sabiedroto kaujas grupā. Pēc Somijas un Zviedrijas pievienošanās NATO, Baltijas reģiona drošība ir nostiprinājusies, un Baltijas jūra ir kļuvusi par NATO iekšējiem ūdeņiem, jeb, kā mēs sakām, NATO lake. Es vēlos uzsvērt, godātie tautieši, ka stiprinot valsts drošību, mēs gatavojamies mieram, nevis karam. Mieram, kas garantē latviešu tautai drošu nākotni un labklājību. Mēs gribam, lai droši justos ģimenes, lai dzimtu bērni un mūsu cilvēki būtu veseli un labi izglītoti. Tāpēc otra Latvijas valdības darba prioritāte ir attīstīt noturīgu un konkurētspējīgu tautsaimniecību. Latvijas tautsaimniecības izaugsmes stratēģija, ko šogad pieņēma valdība, paredz nākamo 10 gadu laikā dubultot valsts iekšzemes koproduktu, lai tas 35. gadā sasniegt 83 miljārdus eiro. Šī stratēģija nedrīkst palikt uz papīra, kā tas jau šad tad ir noticis, un tā ir valdības atbildība, lai tā tiktu konsekventi īstenot, gan sniedzot atbalstu eksportspējīgiem un inovatīviem uzņēmumiem, gan saulaicīgi sagatavojot tiem kvalificētu darba spēku un speciālistus. Tā ir vispār zināma patiesība, ka konkurēt spēja ir cieši saistīta ar darba ražīgumu. Un, diemžēl pēdējos gados mēs sākam atpalikt no Igaunijas un Lietuvas, no mūsu kaimiņiem, jo mūsu darba ražīgums pazeminās. Tas ir izskaidrojams ar nelielo augsto tehnoloģiju uzņēmumu skaitu un Latvijas reģionu nevienmērīgu attīstību.
Šī palēninājuma pārvarēšanai ir nepieciešamas investīcijas, taču pašreizējā ģeopolitiskā situācija rada lielu nestabilitāti. Ārvalstu uzņēmēji vilcinās ieguldīt Latvijas tautsēmniecībā. Tāpēc pašlaik būtiskākais investīcija avots Latvijas attīstībai ir Eiropas Savienības finansējums kopā ar kopējo lauksaimniecības politiku, kur Eiropas Savienība finansē. Šis ieguldījums vēro vairāk nekā 10 miljārdus, un Latvijas valdības lielākais uzdevums ir tos prasmīgi un saulaicīgi izmantot. Latvijā un Eiropā kopumā ir zema kapitāla tirgus aktivitāte, kas ievērojami bremzē konkurētspēju un inovāciju attīstību. Eiropieši, arī Latvijas iedzīvotāji, lielākas peļņas dēļ izvēlās savus personīgos iekrājumus ieguldīt ārzemēs, iespējams arī Austrālijā. Tie ir kopumā 300 miljārdu eiro, kas pašlaik strādā transatlantiskajos tirgos un nedarbojās Eiropas, tātad arī Latvijas uzņēmumu kreditēšanā. Tāpēc viens no Saeimas un valdības uzdevumiem ir radīt tādu likumdošanas ietvaru, kas veicinātu, nevis bremzētu privāto finanšu līdzekļu piesaisti, kā valsts, tā arī privāto inovatīvo uzņēmumu attīstībai. Un tagad es ieskatīšos atpakaļ mūsu vēsturē. Mūsu nācijas uzplaukuma rītausmā 1862. gadā mūsu dižais tautietis Krišjāns Valdemārs uzsvēra, ka latviešiem ir vajadzīgas 3 lietas. Pirmām kārtām skolas un trešām kārtām skolas. Un 160 gadu vēlāk tieši šīs pašas 3 lietas būs latviešu panākumu vai panīkuma pamatā. Jo mūsdienu pasaulē konkurētspēja nozīmē zināšanas un izcilību. Latviešu valoda, literatūra, valsts vēsture un kultūra ir pamats latviskās identitātes un patriotismu iejaušanā katra latvieša nervu sistēmā un asinsritē jau no bērnības ģimenē un skolā. Mums ir svarīgi, lai visi cilvēki Latvijā saprastu latviešu valodu un zinātu mūsu valsts vēsturi. Tāpēc mazākums tautību skolās ir sākusies pāreja uz mācībām tikai latviešu valodā. Un šajā mācību gadā mūsu valsts bērni sāk apgūt arī aizsardzības mācību. Tā ir nepieciešamība, kas izriet no skaudrās ģeopolitiskās realitātes. Moderna izglītība ir svarīgs priekšnoteikums mūsu valsts un tautas labklājībai. Katra nākamā desmitgade nāk ar jaunām tehnoloģijām un zinātnes sasniegumiem. Un tas izvirz jaunas izaicinājumus mūsu izglītības sistēmai. Tie ir jāapgūst kā skolotājiem un profesoriem, tā skolēniem un mūsu dzīve vairs nav iedomājama bez digitālajām prasmēm, e-paraksta un mākslīgā intelekta. Tāpēc izglītības sistēmas uzdevums ir sagatavot jauniešus tā, lai viņi spētu pilnvērtīgi iekļauties kā darba, tā sabiedriskajā dzīvē. Un tagad, godātie tautieši, par vissāpīgāko, par Krievijas karu Ukrainā. Karš Ukrainā smagi atbalsojās Latvijā. Mēs apzināmies, ka šis karš ir arī mūsu karš. Mērot pret valsts koproduktu, mūsu valsts ir starp Ukrainas lielākajām atbalstītājām. Atbalsts un ziedojumi, ko sniedz cilvēki individuāli un uzņēmumi, ir plašākā sabiedrības kustība pēc atmodas. Daudzi jūtās līdzatbildīgi, iesaistās savu spēju un iespēju mērogā. Latvija ir veltījusi vairāk nekā procentu no sava iekšzemes koprodukta Ukrainai. To dara arī Igaunija, Lietuva un Polija. Kremļa iecerētais zibens karš Ukrainā ir izgāzies. Un rīt būs 1000. diena, kopš turpinās nežēlīgā agresija. Krievija ar raķetēm un bezpilota lidaparātiem ikdienas grauj Ukrainas pilsētas un enerģijas infrastruktūru, nogalina nevainīgus civiliedzīvotājus un sistemātiski pastrādā kara noziegumus. Starptautiskajai sabiedrībai ir zināmi bendes, viņu komandieri un Putina režīma propagandisti, kas slavina un veicina šīs zvērības. Viņiem visiem
būs jāstājās starptautiskās tiesas priekšā. Varonīgā Ukraiņu tauta cīnās pret milzīgu pārspēku. Krievija savu valsts ekonomiku ir pakļāvusi kara vajadzībām. Kremlis plāno nākamgad palielināt savu militāro budžetu vēl par 27%, tērējot kara vajadzībām 130 miljārdu eiro, jeb par 28 miljārdiem vairāk nekā šogad. Visu Eiropas Savienības 27 dalību valstu aizsardzības budžets ir mazāks par 130 miljardiem. Ukrainai stāv priekšā kara trešā ziema, līdz šim visgrūtākā, jo Krievija ir izpostījusi vairāk nekā pusi valsts enerģijas resursus un katru dienu turpina to darīt. Un tāpēc Ukrainai ir vajadzīgs nelokāms demokrātiskās pasaules atbalsts. Kopš kara sākuma Eiropas Savienība un Savienības dalību valsts Ukrainai ir snieguši 118 miljārdu eiro palīdzību. Pirms dažām nedēļām mēs kopā ar Amerikas Savienotajām valstīm piešķīrām Ukrainai papildus vēl 50 miljārdu eiro aizdevumu, kuru Ukrainai nebūs jāatdod, bet tas tiks atdots no Krievijas iesaldēto aktīvu uzkrātās peļņas procentiem. Izklausās diezgan labi. Taču demokrātisko valstu sniegtā palīdzība nāk pārāk lēni, nav pietiekama un bieži vien ir par vēlu. Būtībā Ukraina cīnās ar aiz muguras piesaitētu vienu roku, jo sabiedrotie pārāk ilgi vilcinās pieņemt lēmumus par militāro palīdzību, kas var mainīt situāciju frontē. Diemžēl Kremļa šantāža ar kodolkara draudiem darbojās. Tikko Amerikas Savienoto valstu prezidents paziņoja par savu piekrišanu izmantot tālā radiusa raķetes Ukrainā. Taču pēc ekspertu domām tas vairs būtiski nevar mainīt situāciju frontē. Tas var pastiprināt Ukrainas pozīciju, ja sāksies sarunas par mieru ar Krieviju. Tāpat vēl ar vienu nav sasniegt vienošanās par 300 miljārdu lielo Krievijas aktīvu atbloķēšanu un to izmantošanu militārajai palīdzībai Ukrainai. Tādējādi karš paildzinās un Putina karapūļiem tiek dots laiks, kaut arī ar milzīgiem zaudējumiem, jo dienā apmēram 1700 karavīrus Krievija zaudē. Bet metru pēc metra viņi spiežās iekšā tālāk Ukrainas austrumu apgabalos. Visi apzinās, ka Krievija ir drauds Eiropas drošībai un nākotnē. Taču tāpēc Eiropas Savienības un NATO valstu līderiem būtu arī jāsaprot, ka palīdzot Ukrainai, viņi faktiski stiprina savu valstu drošību. Tāpēc arī Latvija tik daudz dara Ukrainas labā. Demokrātiskajai pasaulē ir daudz lielāki finanšu līdzekļi, un tie ir jāvēlt Ukrainas atbalstam. Ieklausieties, Eiropas Savienības ekonomiskais potenciāls ir 25 reizes lielāks nekā Krievijai. Ja katra valsts apņemtos tikai 1/4 daļu savu procentu veltīt Ukrainas atbalstam, tad Ukraina uzvarētu. Tas gadā maksātu katram eiropietim gadā 40 eiro. Tā ir sīka nauda. Godātie tautieši, mums ir jāapzinās, ka Krievijas karš pret Ukrainu nav reģionāls strīds vai cīņa par ietekmes sfērām, kā to pasniedz Kremļa propaganda. Nē, tā ir globāla sadursme starp demokrātijām un diktatūrām. Imperialistisko Krieviju, komunistisko Ķīnu, teokrātisko Irānu, Ziemeļkoreju, Venecuēlu un citas diktatūras vieno kopīgs ienaidnieks – demokrātiskā pasaule, kuras vērtības apdraud viņu režīmus un iedvesmo vietējo opozīciju. Šo režīmu mērķis ir norādīt starptautisku tiesisko kārtību, par kādu valstis vienojās pēc Otrā pasaules kara. Viņi vēlās atgriezties pie spēka politikas, kad stiprākajam ir tiesības aprīt vājāko. Ja Krievija uzvarēs Ukrainā, tad tas būs signāls arī citām diktatūrām izmantot militāro agresiju, lai īstenotu savas intereses pret kaimiņiem un grautu globālo kārtību. Tas dos pasaulē signālu, ka noteikumu vairs nav. Un vienīgais, kam ir nozīme, ir brutāls spēks. Diemžēl demokrātiskās pasaules pārliecība, ka iesaistot Krieviju un Ķīnu globālajā ekonomikā, finanšu sistēmā un tirdzniecībā,
palīdzēs šīm valstīm demokratizēties. Patiesībā tā ir bijusi kļūda, jo faktiski ir noticis pretējais. Režīmi ir nostiprinājušies un attīstījuši savu globālo ietekmi, iefiltrējušies finanšu tirgos un ekonomikā. Tie ir padarījuši modernās tehnoloģijas par savu hibrīdu ieroci, lai ar dezinformāciju un hibrīdu uzbrukumiem, manipulācijām grautu mūsu sabiedrību un mūsu sabiedrības ekonomiskās un finanšu iestādes. Mūsdienu diktatūras ir izveidojušas savstarpēju atbalsta tīklu, kas palīdz tiem nesabrukt zem starptautisko sankciju svara. Irāna, Ķīna, Ziemeļkoreja un citi režīmi ar savām piegādēm atbalsta Putina karu Ukrainā. Un pašlaik tas ir iegājis jaunā, daudz bīstamākā fāzē, jo Krievija karā ir iesaistījusi 11,000 Ziemeļkorejas karavīru. Un šis pavērsiens bīstami destabilizē Dienvidu Austrumāzijas reģionu, kas ir tepat kaimiņu reģions Austrālijai. Un šodien ir publiskots Eiropas Savienības ziņojums, kurā ir konstatēti precīzi izmeklēšanas fakti, ka Ķīnā ir uzņēmumi, kas pašlaik ražo dronus Krievijai. Es aicinu jūs, tautieši, aktīvi pieprasīt saviem deputātiem un valdībai sniegt lielāku militārā un cita veida atbalstu Ukrainai. Šobrīd Austrālijas ieguldījums absolūtajos skaitļos Ukrainas atbalstam ir tieši tikpat liels kā Latvijai. Un tik lielai un turīgai demokrātijai, kā Austrālija, noteikti ir jādara vairāk, lai nepieļautu diktatūru uzvaru pār demokrātisko pasauli. Ķīna ļoti uzmanīgi gaida, kas notiks Ukrainā. Un ja Ukraina zaudēs, tad nākamais konflikts būs šeit. Ķīna pastiepsies pēc Taivānas. Godātie tautieši, Latvija ir kļuvusi par Ukrainas balsi starptautiskajās organizācijās, valstu savienībās un divpusējās attiecībās. Kopā ar līdzīgi domājošajām Igauniju, Lietuvu, Somiju un Poliju mēs konsekventi atbalstam Ukrainas pievienošanos Eiropas Savienībai un NATO, jo pelēkās zonas starp agresoru valstīm, Krieviju un Baltkrieviju, nav pieļaujamas. Mēs atbalstīsim Ukrainu ar visiem mūsu rīcībā esošajiem diplomātiskajiem, militārās un humanitārās palīdzības līdzekļiem. Un es aicinu jūs apzināties, ka ar katru okupācijas spēku karavīru, lidmašīnu vai tanku, ko Ukraiņi iznīcina, arī Latvija kļūst drošāk. Tāpēc mēs palīdzēsim varonīgajai Ukraiņu tautai līdz pilnīgai uzvarai, un tā būs arī mūsu uzvara. Un tagad nedaudz personīgāk vārdi. Es sevi uzskatu par īpaši laimīgu cilvēku, jo liktenis man vairāk kārt ir ļāvis piedalīties Latvijas valstī izšķirīgu vēstures pagriezienu veidošanā, lai arī es biju lemta Sibīrijas nebrīvei 40 gadus vēlāk. Pēc atgriešanās Latvijā man bija tā laime būt starp Tautas frontes vadītājiem un strādāt valsts neatkarības atjaunošanai. Un 90. gada 4. maijs, kad mēs pieņēmām deklarācija par valsts neatkarības atjaunošanu, ir laimīgākā diena manā dzīvē. Man bija tas gods, kā ārlietu ministrei, pārstāvēt Latviju NATO Prāgas paplašināšanās samitā. Un Atēnās es parakstīju Latvijas Republikas pievienošanās līgumu Eiropas Savienībai. Un man vēl ar vienu tas šķiet brīnumaini, ka Sibīrijā dzimuša bērna liktenis var pavērsties tik ļoti citā virzienā. Un ar šiem parakstiem simboliski noslēdzās Latvijas atgriešanās Eiropā. Kad es skatījos, kā pie NATO un pie Eiropas Savienības mītnes uzvijās sarkanbalts sarkanais karoks, es zināju, ka mūsu tautai ir beidzies Otrais pasaules karš. Godātie tautieši, jūs esat ticīgi cilvēki, un jūs pazīstiet Bībeli. Jūs ziniet, ka Mūzes savu tautu vadāja 40 gadus pa tuksnesi, lai izaugtu 2 paaudzes, kas nav piedzīvojušas verdzību. Pēc 5 gadiem mēs būsim sasnieguši bībelisko 40 gadu robežu, kad Latvijā būs izaugušas 2 paaudzes brīvā valstī dzimušu brīvu cilvēku. Un viņus vairs nevajās totalitārismu ēnas
un viņi būs atvērti Eiropas un pasaules labākajai pieredzēji. Tieši viņiem būs jāpārvērš Latvija par patiesu, modernu valsti. Taču viena lieta ir nemainīga. Tāpat kā agrāk, ģeopolitiskā situācija noteiks mūsu valstu politiskās, ekonomiskās un drošības izvēles. Tāpēc es no sirds novēlu, lai turpmāk mūsu valdības un tautas izvēles vienmēr būtu gudras, izsvērtas un tālredzīgas, tieši tāpat, kā tās ir bijušas pirmajos 34 gados pēc neatkarības atjaunošanas. Un tagad nobeigumā es pastāstīšu nedaudz par likteņdārzu, kuru padomes priekšsēdētāja es esmu. 2005. gadā mūsu ievērojamais mecenāts Vils Vītols sapulcināja dombiedrus, un mēs nodibinājām fondu, lai veidotu nacionālu piemiņas vietu 20. gadsimta totalitārajos režīmos bojā gājušajiem un cietušajiem 600 000 Latvijas iedzīvotāji. Gan tiem, kas gāja bojā Pirmajā un Otrajā pasaules karos, gan tiem, kas tika izsūtīti uz Sibīriju, gan tiem, kas devās bēgļu gaitās projām no savas tēvzemes. Likteņdārzs top uz salas Daugavā pie Koknes, un tā ir ļoti nozīmīga vieta, jo tur sastopās 3 Latvijas novadi - Zemgala, Sēlija un Vidzeme, un tur krustojās daudzi vēstures pavadieni un mīti. Un mēs paši sev teicām, kā iepriekš, kā 20. gadsimta paaudzes mums atstāja brīvības pieminekli, tā mēs atstāsim nākamajām paaudzēm likteņdārzu. Un ne tikai piemiņai, bet arī iedvesmai un spēkam nākotnē. Likteņdārzs pastāv gandrīz 20 gadus, un tā radīšanā ar savu darbu un ziedojumiem ir piedalījušies 10 000 cilvēku. Daudzas iestādes un uzņēmumi. Kopumā dārzā valsts un ziedotāji ir ieguldījuši 7,2 miljonus eiro. Dārza apmeklētāju skaits šogad tuvojās 1 miljonam. Un es vēlos pateikties Likteņdārza padomes vārdā ikvienam Austrālijas tautietim, kas ar savu ziedojumu ir palīdzējis Likteņdārzam tapt. Īpaši paldies es saku Austrālijas Daugavas vanagiem par staltajiem amfiteātra karogu mastiem. Godātie tautieši, es būtu ļoti pateicīga, ja jūs šodien un arī turpmāk apliecinātu atkal savu atbalstu Likteņdārzam un ziedotu tā tālākajam uzplaukumam. Un nobeigumā es vēlos jūs apsveikt valsts svētkos un novēlēt, lai mūžam dzīvotu Latvija, lai mūžam būtu mūsu tauta. Paldies! Šodien mēs svinām svētkus Latvijai un latviešu tautai. Paldies izciliem viesiem, Kalnietes kundzei un Marģera kungam par dalību šajos svētkos. Dalīšanās savās domās un idejās ir ļoti svarīga daļa no mūsu svētku pasākuma. Un tagad mēs turpināsim tos svētkus un svinēsim ar balvām individuāliem cilvēkiem, kuri tiek atzīti par savu darbu kopienas labam, brīvprātīgo darbu. Es lūkšu, lai Latviešu apvienības Austrālijā un Jaunzēlandē prezidijas priekšsēde Anita Andersone lūdzu nāk un izdala pirmās balvas. Paldies, Anita! Cienītie svētku viesi, nes jums sveiciens no Pasaules Brīvo Latviešu apvienības un no Latviešu apvienības Austrālijā un Jaunzēlandē. Ir vienmēr ļoti pacilājoši sniegt atzinību mūsu sabiedrības darbiniekiem par viņu sniegumu latviešu sabiedrības labā, par Latvijas vārda nešanu pasaulē. Šodien mūsu vidū ir laureāti, kuri saņēmuši atzinību no Pasaules Brīvo Latviešu apvienības kultūras fonda un padomes un no Latviešu apvienības Austrālijā un Jaunzēlandē. Bet vispirms Pasaules Brīvo Latviešu apvienība ir lūgusi paziņot tautiešiem šī gada PBLA balvas ieguvēju.
Pasaules Brīvo Latviešu apvienība 2024. gadā savu gadskārtējo balvu piešķīrusi apvienotās karalistes latviešu koru diriģentei, etnomūzikoloģijai, bijušai Latviešu Nacionālās padomes Lielbritānijā priekšsēdēji un PBLA priekšsēža vietniecei, Lielbritānijas Latviešu sabiedrības ilgadējai darbiniecei Lilijai Sabīnei Zobens. Ziņojuma pilnais teksts tiks publicēts jaunedēļ mūsu laikrakstos. Tālāk ir ziņojumi par PBLA Kultūras fondu un padomes atzinības rakstiem, kuri piešķirt Austrālijas laureātiem. Kultūras fondu un padomu goda diplomi piešķiram izciliem, ilgadējiem sabiedriskiem un profesionāliem darbiniekiem un zinātniskiem darbiem. Šiem darbiem nav vienmēr jābūt sakarā ar latviešu dzīvi un diplomu saņēmējām nav arī jābūt latvietim, bet pats galvenais, ka diplomu saņēmējs ar savu darbu ceļ latviešu labo slavu un popularizē Latviju vai latviešu kultūru pasaulē. Pasaules Brīvo Latviešu apvienības Kultūras fonda un padomes atzinības raksts piešķirts Lindai Ozarei par doktora disertāciju pētot tēmu par identitāti un valodu Austrālijas latviešu 3. paudzē. Pētījuma mērķis bija identificēt Austrālijas latviešu 3. paudzes agrāko un tagadējo pieredzi, kas veicinājusi viņu latviešu valodas un etniskās identitātes attīstību mūsdienās. Galvenais faktors bijis aktīva iesaistīšanās latviešu kopienas dzīvē, īpaši piedaloties organizācijās kā latviešu skolās, tautstējās un dziesmu ansambļos. Iesaiste veicinājusi viņa saites ar ģimeni, draugiem, cilvēkiem un organizācijām Latvijā, radot viņos piederības sajūtu kopienai un identificēšanos kā latvietim. Pētījuma dalībnieki ļoti uzsvēra savu identitāti, savu latvietību. Tomēr latviešu valodas runāšana bijusi tikai viens no vairākiem aspektiem, kas veicināja viņu identitātes veidošanos. Apsveicam Lindu Ozaru. Pasaules Brīvo Latviešu apvienības atzinības raksts piešķirts arī Austrālijas Latviešu 59. Kultūras dienu rīcības komitejai par svētku sekmīgu rīkošanu un norisi Melburnā, veicinot latviešu kultūras mantojumu uzturēšanu Austrālijā un stiprinot piederības saikni starp visiem pasaules latviešiem. 2023. gada Kultūras dienu rīcības komiteja bija kupla, ap 40 locekļu, un kaut vairums bija no Melburnas, bija vairāk locekļi, kuri atradās citvietā Austrālijā, pat Latvijā, un 2 no kuriem ir kopā ar mums šodien. PBLA Kultūras fonda un padomes vārdā pateicos Aijai Dragūnai un Ilzai Šēnbergai par viņu darbu atbalstot un veidojot šos kultūras svētkus. Lūdzu, Ilza, Aija. Visu beidzot, ir arī viens Latviešu apvienības Austrālijā un Jaunzēlandē atzinības raksts vienai Sidnejas aktīvai sabiedriskai darbiniecei. Atzinības raksts tiek piešķirts agrākai melburnietei, tagadējai sidnejietei Inārai Sīkai par pašaizliedzīgu ilgadēju darbu Daugavsvanaga organizācijā Austrālijas un pasaules mērogā un plašākās latviešu sabiedrības labā. Ināra Sīkā ir darbojusies Daugavsvanaga organizācijā vairāk kā 40 gadus, sākotnējos gados Melburnā un vēlākajos gados te Sidnejā. Ināra patreiz ir Daugavsvanaga Sidnejas nodaļas priekšsēde, kā arī priekšniece Daugavsvanadzēm pasaules apmērā, inicijējot vairākus nozīmīgus labdarības projektus. Ināra daudz gadus Daugavsvanaga organizācijā ir bijusi atbildīga par kases jautājumiem, arī vairākās latviešu organizācijās darbojusies kā grāmatvede vai revidente. Ināras darbības apjoms ir bijis vērienīgs un arvien tāds arī ir.
Ar šo noslēdz apbalvojumu paziņojumu. Tuvāk informācija par visiem laureātiem tiks paziņot mūsu presē un sociālos medijos. Daudzi cilvēki, kuru darbs netiek redzēts, varbūt viņi redz to rezultātus, bet ne to lielo darbu un to lielo ieguldījumu, ko viņi dara tajā laikā, kad viņi to dara. Kad viņi to izgudro, kad viņi izdomā, kā to darīt un piesaista citus cilvēkus, un tad mirklī viss ir izdarīts. Un visi domā, vai cik skaisti. Bet tomēr daudz darbs aizmugurē tur ielikts. Par ilgadīgu kalpošanu vizuālai mākslai, izkārtojot izstādes un iemūžinot Sidnejas latviešu sabiedrisko dzīvi, atzinības raksts Ojāram Grestem. Kā es teicu, darbs tiek redzēts, bet nevienmēr novērtēts tas lielais piepūle, tā lielā piepūle. Par ilgadīgu Sidnejas latviešu sarīkojumu un izstāžu iekārtošanu un izdaļošanu atzinības raksts Andrim Karikam. Par neatlaidīgu darbu caur veikalu Rīga, popularizējot Latviju un Sidnejas latviešu sabiedrību, atzinības raksts Daivai Tuktēnai. Jūs zināt, ka ideja vienmēr ir sākums kaut kam. Ir vajadzīga ideja, ir vajadzīgi cilvēki, kas pašaizliedzīgi velta savas domas, kā kaut ko var labāk izdarīt, kā kaut ko var piesaistīt citus. Par aizraujošām jaunām idejām un neatlaidīgu darbu, lai tās īstenotu, atzinības raksts Marikai McHugh. Paldies, Jāni. Esam klausījušies, pārdomājuši, priecājušies par panākumiem tautai un individiem. Un tagad turpināsim svinības ar kora mūzikas programmu. La la
Daudz laimes Latvijai! Oh
Paldies!